plašāk par Kariņa valdības demisiju vēlāk panorāmā, bet šovakar Aglonā sākas vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētki. Tur šobrīd ieradušies vairāk nekā 700 svētceļnieku, un uz sakrālo laukumu bazilikas priekšā plūst vēl vairāk simti ticīgo. Tur atrodas arī mūsu korespondente Dinija Jemeļjānova. Esam ar viņu sazinājušies tiešraidē. Sveika, Dinija, kā iesākušies svētki un saklūdzu, kas gaidāms turpmāk? Jā, sveika, Laura. Labvakar arī skatītāji. Tik tiešām svētki Aglonā ir sākušies. Un tā kā aizvadīta nedēļas nogala, daudz uz tā mudināja apmeklēt Aglonu jau arī iepriekšējās dienas. Līdz ar to piekdiena aizvadīta lūkšanās, kas veltītas slimniekiem, sestdiena lūkšanās, kas veltītas ģimenēm, taču šodien svētā Meinrada svētki, kas nozīmē, ka šeit pie Aglonas bazilikas pulcējās svētceļnieki, kuriem tika veltīta svētā mise, un jāsaka, ka līdz šim reģistrētais svētceļnieku skaits šogad ir nedaudz vairāk kā 700. Tiesa organizatori vēl gaida, arī piemēram tika vēl šopēcpusdienu gaidīta grupa, kuras dalībnieki ir ticīgie no Lietuvas. Tas gan nenozīmē, ka šī grupa tiešām ir atnākusi no Lietuvas, proti aizvien vairāk grupas izvēlas savu sveceļojumu uzsākt tepat kādā netālā Latgales draudzē. Un līdz ar to tad arī šis sveceļojumu skaita dienas nedaudz sarūk, taču ir piemēram arī pavisam cits piemērs, tepat netālu atrodas Jaunaglona, kur atkal draudzes locekļi izvēlējās mest vairākus tādus kā līkumus apkārt Aglonai, un līdz ar to viņu sveceļojums ilga 7 dienas. Taču, jā, šodien svētā Meinrada svētki, kas gan tulīt pat beigsies, tulīt gaidāms vesperas, un tad arī svētā mise, kuras vadīšanā gan gaidāmas nelielas izmaiņas, to vadīs nevis metropolīts Zbignievs Stankevičs, bet Rēzeknes Aglonas diecēzes bīskaps Jānis Bulis, un pēc tam arī, protams, šodienas galvenais notikums krustaceļš, un to varēsiet skatīties un tam sekot līdzi arī Latvijas televīzijas tiešraidē un ēterā.